Kas mani sagaida jaunajā Oriflame katalogā? Mūsdienīga augstas kvalitātes kosmētika un maxi lash tuša skropstu apjomam. Pasaulē pirmā tuša ar unikālu divpusēju ķemmīti un perfektu tušas formulu padara skropstas 16 reiz apjomīgākas. Kad jāizskatās nevis ļoti labi, bet izcili, vislabākā izvēle ir maxi lash. Oriflame katalogs – vismanam skaistumam un pat vairāk. Jautājiet Oriflame konsultantiem!